Re! Viss ēters ir te! Festivāla Rimbenieks Liepājas simfoniskais orķestrs ar kultūras ministrijas un Dienvidkurzemes novada atbalstu rīko jau otro gadu, godinot 20. Gadsimta sākumā kultūra izglītības jomā daudz paveikušā Liepājas mēra un Saeimas deputāta Evalda Rimbenieka piemiņu. Festivālā ar dažādiem koncertiem uzstājas orķestra mūziķi veidotie kamera ansambļi, klausītājiem šogad piedāvājot dažādu stilu un laikmetu mūziku. Viņiem ir diezgan brīva izvēle, ko viņi gribētu spēlēt ar saviem tuvākiem domobiedriem mūzikā. Tā kā tas ir brīvs piedāvājums, tās nav klaušas no viņa puses, ja? Viņi veido savus ansambļus, viņi izsapņo savu sapņu programmu. Nu, ja, piemēram, tur baznīcā, tad mēs varbūt lūdzam tur kaut kādus baigi astros gabals nespēlēt, nu tā, nu, lai vietai pielāgotos nedaudz. Bet principā tas ir orķestra mūziķa radošais potenciāls, kas izpaužās. Jau iepriekšējā festivāla koncerta bija ļoti labi apmeklēti, un arī šogad Rimbenieka atklāšanas pasākumā Grobiņas pilsdrupās bija vairāk simti klausītāju. Orķestra mūziķi pieļauj, ka festivāla publikā netrūks cilvēku, kuriem šāda veida mūzikas baudījums klātienē ir rets vai pat pirmreizais notikums. Tās vietas šim festivālam ir izvēlētas ļoti, ļoti plašā spektrā. Pa visu Dienvidkurzemi, kas ir ļoti labi, jo līdz ar to šī māksla un profesionālā mūzika nonāk pie cilvēkiem arī lauku vidē. Gal labi ir tas, ka šie koncerti ārpus Liepājas ir bez maksas. Līdz ar to visi mūzikas mīļotāji, kam varbūt kaut kāda ekonomiska apsvēruma dēļ būtu ierobežots, iespēja šeit ir laipni aicināti. Man nāca atmiņā es Veronas no arēnā, es bijusi uz operi, ja, un es domāju, nu mums jau arī, nu labi, nav Veronas arēna, bet mums tāpat ir no vietas, kur var ļoti labi simfoniskā mūzika skanēt. Un šī viena no tām vietām noteikti, kur var skanēt. Jā, neesam sliktāk par Veronu. Jā, un es domāju, ka arī tālāk visi tur gramzdinieki un tur visi laucini, nu tālākos laukos, ka tie arī būs ļoti priecīgi, kad aizbrauks pie viņiem orķestrs. Ļoti skaisti. Jā, gribētu savās kāzās. Mājienu sapratāt, jā? Jā. Plašāku informāciju par vēl gaidāmajiem festivāla koncertiem atrodam Liepājas simfoniskā orķestra mājaslapā. Ines Ķesteri, Justs Kurvīns, TV Kurzeme.